Pirmo sarunu mēs veidosim tieši par sapņiem un par to procesu, cik viegli vai grūti ir sapņot pieaugušo vecumā. Tirina, ko tu gribētu teikt par to, par sapņiem un kā tu sapņo? Protams, ka jebkurš cilvēks es sapņoju, bet varu arī piebilst, ka visvienkāršāk sapņot, protams, ir bērnībā, kad nav nekādu ierobežojumu, kad nav nekādu šķērsļu tam, lai tu vari sapņot par jebko absolūti, par savu sapņu profesiju, par sapņu valsts, kur dzīvosi, par sapņu vietām, kur ceļosi, par ģimeni, par visu, jo bērnībā vēl nav tik daudz arī pieredzes un zināšanu par to, ka tie sapņi, nu, nevar tik vienkārši to īstenot. Mai, kā tev ir ar sapņiem? Vai tev tie sapņi ir vairāk galvā, vai tu sapņus arī verbalizē? Un cik, kā tev šķiet, cik svarīgi ir sapņus izteikt? Kāda ir tava pieredze? Mana pieredze ir tāda, patiesībā visai pozitīva. Ja kaut ko vēlies, par to ir jārunā, tas ir... Ja iedomājies, ka tev tas ir, par to ir jāsapņo visu laiku. Tāpēc es noteikti teiktu, ka ir par to jārunā, tas ir jāpalaiž pasaulē, visu, ko tu vēlies. Un brīnumaini, kā dažreiz viss nokārtojās. Tomēr viss kaut kā sakārtojās un atrodas tie īstie cilvēki un visi izstāsta, palīdz un tas sapnis beigās ir. Līva, vai tu jūties droša pašlaik parunāt par saviem lielajiem pārdrošajiem sapņiem, kas nav plāni? Es ticu, ka sapņi piepildās, jo tas arī noticis manā gadījumā. Ir piepildījušies arī mani bērnības sapņi. Īstumā pirms 6 gadiem sakrita viens no maniem bērnības sapņiem, ko es gribēju. Es gribēju sev mājās nopirkt bungu komplektu. Tas man bija bērnība. Tiešām es jau nezinu, 5-6 gadu vecumus ļoti, ļoti vēlējās. Jā. Tad pirms 6 gadiem es zinēju loterijā. Un tad es domāju, kāpēc gan nepiepildīt savu bērnības sapni. Kas ir svarīgi, ka tev ir tas sapnis, kas citiem liekas, ka nu, tas taču nav iespējams. Tas ir pilnīgi nereāli. Bet ja tu tik ļoti, ļoti to gribi un ļoti, ļoti tam tici, tu patur to sapni prātā un spēr pirmo soli. Maija, vai tev ir tā iekšējā sajūta, vai tu jūti, ko tu gribi, teiksim, sev, kā tu gribi justies un ko tu gribi dot pasaulē? Vai tu esi gatava par to runāt? Kad es aizgāju uz augstskolu ar tādu ambīcijām, kad jā, es būšu gids. Es tik ļoti ceļošu, man tik ļoti patīk. Nomācījos, pamācījos, sapratu, nu kāds gids, es 3 priedēs atmaldos vienu pati. Tā nav mana stiprā puse. Man patīk darbs birojā, man patīk parunāt ar cilvēkiem, man patīk, ka man ir tā noteiktā ikdiena. Jā, un tā kaut kā varbūt paralēli šīm te karjeras izaugsmai, atkal privātie mērķi, ne mērķi, bet sapņi piepildījās laimā garā. To, Līva, tu īstenībā tieši strādāji turismu profesijā, kāpēc tu to izvēlējies un kas tev tajā patika un par savu pieredzi, kā tu esi no tā prom, tagad, kā tu jūties visu tā sakarā. Un pašai tagad ir neliels biznesa turismu jomā, kas gan vairāk kā hobijs, bet nu, cilvēki brauc un ceļo pie manis, kā tas jā, to es neesmu atmetis malā un saistībā ar jauno darbiņu dodam. Es varētu teikt, ka es taisu šodien, patiesi iedomājos, cik labi es jūtu šeit. Jo. Jo tev nav jābrauc darba kaut kādu riebumu vai nepatīk, tu vienkārši brauc uz darbu, jo tev patīk to darīt. Tas man šķiet jā. Tā man liekas liels sajūta, ka tu vari darīt to, kas tev patīk. Tirim, es atgriezīšos pie tevis. Tu atļāvies pateikt to savu sapni saistībā ar ceļošanu visā, vai tu esi gatavi paust kādu daļu no tā šeit? Ja runāt par ceļošanu, man ir liels tāds sapnis ceļošanas jomā, ja varat teikt, es ļoti gribu uzceļot līdz Amerikai. Es gribu apskatīties uz New Yorkas gaismām, es gribu
uz Niagaras ūdenskritumu apskatīties. Es gribu paskatīties to lielo kanjonu. Es gribu, bet saprotu, ka nu, jāsāk kaut ko darīt, lai mani sapņi piepildās. Jāsapņo. Obligāti jāsapņo, jo dažreiz arī sapņi palīdz vienkārši drusi tā kā norobežoties no reālas dzīves. Varbūt arī vajadzētu atgriezties drusi bērnībā un atcerēties, cik brīvi mēs varējam bērnībā sapņot. Tā jāturpina tā darīt, jo tie sapņi piepildās, tiešām piepildās. Vienkārši atrast arī to laiku sev, kad pasapņo tiešām, nu, pasēdēt. Es gribētu aizbraukt kaut kur, vai es gribētu kaut ko redzēt vai pieredzēt vai izdarīt un tiešām veltīt to laiku, jo tas varbūt arī mums, nu, ne mums, bet visiem sniegt to katālu ikdienā. Jā, es pati vēl neesmu beigas sapņot, es to daru diezgan bieži. Principā katru dienu. Un arī jums novēlu sapņot, kā turpinam to darīt, un es domāju, ka mums visiem viss piepildīsies.